Re, viss ēters ir te! Pašvaldības saņēmušas biedrības publiskās atmiņas centrs vēstuli ar ieteikumu mainīt kopumā 78 ielu nosaukumus, kas slavinot padomju režīmu. Arī vairāku padomju laika rakstnieku un dzejnieku vārdos nosauktās ielas. Pašvaldības lēmumu pieņemšanu nesasteigšot un vispirms vēlas noskaidrot iedzīvotāju un uzņēmē viedokli, kam ielas nosaukuma maiņa saistīta arī ar finansiāliem izdevumiem. Kadreizējā Dīķa iela Jelgavā kopš 1950. Gada pārsaukta par Sudraba Edžus ielu. Tagad tā ir viena no 78 ielām Latvijā, kura biedrības publiskās atmiņas centrs ieskatās slavina totalitāro režīmu un būtu jāmaina. Fotomākslinieks Eduards Kapša, kura fotosalons atrodas šajā ielā, par šādu ieteikumu gan ir neizpratnē. Nu, kā uzņēmējiem noteikti dokumentācija jāmaina, visas reģistrācijas. Adreses ir, nu, tur varētu būt mazs čakariņš, ja. Bet kā Jelgavas iedzīvotājs, es nezinu, ko Dulais Dauki nodarīs Jelgavai. Vēsturnieks un domas deputāts Andris Tomašons ar RTV skaidro, ka daudz ielu nosaukumu Jelgavā nomainīti 90. Gados, un jau toreiz notikušas diskusijas arī par Sudraba Edžus ielu. Un es domāju, ka šodien, nu, tā kā tie lielie nedarba taisītāji un Latviešu tautas nodevēji ir jau aizmēsti projām, ja, vēl par upīti te strīdās un tā, ja. Bet, nu, pienākus kārtas sīkumiem laikam tomēr ķibinās ārā no tās iera, tās ķimenītes, cik nu varēs izķibināt. Ieteikums attiecas arī uz daudziem citiem padomu laika rakstniekiem, piemēram Annu Saksi un Mirdzu Čempi un krievu dzejniekiem Aleksandru Puškinu un Mihailu Ļermantovu. Mēs nevērtējām cilvēka devumu literatūrā, kultūrā vai mākslā. Mēs skatījāmies tīri no politiskā viedokļa. Ja? 13 pilsētās, tostarp arī Jelgavā, atrodas iela, kas nosaukta Ļeņina vadītās Visavienības pionieru organizācijas vārdā. Tās gan nesot tik viennozīmīgi vērtējams. Vārds nāk no Angļu būru kara laika, no Dienvidāfrikas, kurā Angļi viņi lietoja kā priekšējās vienības apzīmējumu, vai ne, un vāciešiem arī pionieri vienmēr bija karavīri, kas iet pa priekšu. Publiskās atmiņas centrs vēstules ar aicinājumu pieņemt lēmumu par šim laikam neatbilstošo ielu nosaukumu maiņu izsūtīs visām pašvaldībām, kur tādas konstatēts. Jelgavas doma gan jau iepriekš nosūtījusi vēstuli, kurā norādīts, ka neatbilstošu vietvārdu pilsētā nēsot. Kā norāda Tomašuns, visticamāk vēstuli nosūtījusi domas vadība lēmumu pieņemot vienpersonīgi. Sazināties ar Jelgavas domas vadību mums neizdevās, jo gan priekšsētājs, gan vietnieks esot atvaļinājumā. Savukārt Dobels novadā, kur nosaukumus būtu jāmaina Puškina ielai Aucē un Pionieru ielai Bēnē, teica, ka viss atkarīgs no pašiem iedzīvotājiem. Noanketēsim šo ielu iedzīvotāju, māju iedzīvotāju, tātad viņu viedoklis par šo jautājumu. Un lielā mērā mūsu nostāja būs atbilstoši nu, iedzīvotāju tam viedoklim, īpaši to ielas dzīvojošo, ja? Publiskā atmiņas centra vēstulēm pašreiz ir tikai ieteikuma raksturs, tomēr biedrība vērsusies ministrijā, lai vietvārdu maiņa tiktu noteikta ar likumu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.